Re, viss ēters ir te! Mūžīgs optimisms un ironiska attieksme pret dzīvi. Viņas balsi nevarēja sajaukt ne ar vienu citu. Tā varētu raksturot aktrisi Veltu Skursteni. Viņa 91 gadu vecumā devusies mūžībā. Daudziem viņa paliks atmiņā tieši ar savām lomām bērniem. Labvakar, mīļie televīzijas skatītāji! Pēc ilgiem gadiem es atkal esmu kadrā. Televīzijas studijā ir 45 gadi, bet man ir drusku mazāk. Velta Skurstene ir dzimusi Talsos. Pēdējos gados viņa īpaši popularizēja Ventiņu dialektu un arī runāja tajā. 1951. Gadā viņa pabeidza Natālijas draudziņas ģimnāziju Rīgā un iestājās Valsts teātra institūtā. Pirmā darba vieta bija Valsts leļļu teātris, pēc tam viņa spēlēja jaunatnes teātrī. Viņa piedalījās arī dažādos iestudējumos un raidlugās Latvijas televīzijā un Latvijas radio. Daudziem Velta Skurstene atmiņā paliks ar Skursteņas lauķa Gustiņa tēlu, Bokas jaunkundzi brālītī Karlsonā un Sietiņietes lomu filmā Dāvanu vientuļai sievietei. Intervijās viņa stāstīja, ka pašai viena no mīļākajām lomām ir bijusi Ēzelītis Ijā. Pirms diviem gadiem intervijā Andrejam Volmāram panorāmā aktrise sacīja, ka par savu pirmo lomu uzskata dzejoļa skaitīšanu Talsu baznīcā 6 gadu vecumā. Cilvēks nodzīvoja garu un bagātu mūžu, un nu viņa dvēselīte dusa, tā Latvijas televīzija sacīja aktrises meita Zane Lāce. Izsakām līdzjūtību tuviniekiem un visiem, kam viņas darbs un talants bija dārgs.